Žoga būvniecība uz Eiropas Savienības ārējās robežas šodien vērtēta gan no augšas lidojot helikopterā, gan uz vietas Opuļu robežapsardzības nodaļā Ludzas novadā. Pēc aptuveni 6 gadu pārtraukuma atsākta žoga izveide uz Latvijas-Krievijas robežas vairāk nekā 20 km garumā. Krievijas robežas izbūvdarbi ir sākušies, tātad bez patruļēšanas iespējām, bez žoga, nepabeigti bija 53 km. Tātad šie 53 km jāizbūvē uz Krievijas robežas un žogs bija izbūvēts vairāk kā 90 km. Tātad vēl aptuveni 150 km žoga ir jāizbūvē. Lielākais izaicinājums – aptuveni 50% teritorijas pie Krievijas robežas veido purvi, upes un ezeri. Ir kilometriem vietas, kur patreiz mēs nevaram patrulēt un iziet robežu tiešā robežu tūmā. Mēs esam spiesti apiet pārpurotās vietas, kas, protams, nav labi no valsts drošības viedokļa, jo vasaras periodos arī esam konstatējuši, ka pa purviem iet pārkāpēju. Līdz ar to Latvijas robežu, ja mēs gribam runāt par absolūtu drošību, lai mēs varētu runāt to, ka tiek fiksēti visi gadījumi, ir jāizbūvē pilnībā. Saeimas priekšsēdētāja Daiga Mieriņa pēc savas pirmās vizītes uz robežas atzīst, žoga izbūvē būs vajadzīgi arī papildus līdzekļi. Tiesa, cik un kur meklēt naudu pagaidām nevarot nosaukt, tas būšot budžeta jautājums. Lai pievestu būvmateriālus un lai fiziski izbūvētu robežu milzīgā purva teritorijā, tātad, kura vēl nav izdarīta, bet tas būs jādara, tātad ir jāsaprot, ka tas nebūs, pirmkārt, nebūs ātri, otrkārt, tam būs vajadzīgi vairāk papildus līdzekļi. Prioritārajiem posmiem uz Krievijas robežas paredzēti aptuveni 50 miljonu eiro, bet pavisam šogad žoga un tā apkārtējās teritorijas darbiem plānots atvēlēt 120 miljonus eiro. Mēs jau tuvojamies kaut kur 70% izbūvēji. Polijā ir izbūvēti nedaudz virs 40% no visas robežas garuma. Mūsu žogs ir, fiziskās kapacitātes ziņā pa vidu starp Lietuvas un Polijas. Līdz ar to mums ir, ir virkne lietas, kas ir pilnveidotas, ņemot vērā arī Lietuvas pieredzi. Šodien secināts, ka Saeimā būs jārosina izmaiņas likumos, lai atsevišķus lēmumus valsts robežsardze var pieņemt ātri un patstāvīgi, mazinot arī birokrātisko slogu. Vajadzētu noteikt pie robežas 20 metru aizsargu joslu, un tas ļoti būtiski tā iemesla dēļ, lai varētu arī operatīvi robežsargi rīkoties, un ja ir kāds bīstams koks, viņi varētu viņu novākt. Un tas ir līdzīgi, kā Latvija Energo ir aizsargu joslu, kuras platumā, tad viņiem ir tiesības izāģēt šos bīstamos koks vai vienkārši koks, lai viņi nekristu virsū sētē. Lai turpmāk robežu uzraudzītu efektīvāk, paredzēts vairāk ieviest viedās tehnoloģijas, izbūvēt arī sakaru torņus ar dienas un nakts redzamības kamerām. Visu austrumu robežas joslas žoga izbūvi gar Krieviju un Baltkrieviju paredzēts pabeigt līdz 2025. Gada sākumam. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.